Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Tikko iznākusī grāmata Sapņu zeme rosina ielūkoties miega pasaulē. Tā lieliski piemērota, lai noskaņotos labam miegam, jo Deivids Rendals ir veicis pētījumus, kuri aplūkoti grāmatā – miega traucējumi, mēness sērdzība, zīdaiņu iemidzināšana, sapņu interpretācija, kā arī miega trūkums, bezmiegs un diennakts ritma traucējumi. Grāmata domāta ikvienam –